Mums ir tiesības uz savu ķermeni, uz sava ķermeņa aizsardzību. Mums ir tiesības uz drošību, uz savu datu aizsardzību. Un šīs tiesības, protams, izriet gan no cilvēktiesību perspektīvas raugoties, tad mūsu pamattiesības cilvēktiesības, gan arī pacienttiesību likuma. Tas, ko es minēju, tiesības uz informāciju, tiesības zināt, tiesības piekrist, tiesības arī nezināt starp citu un atteikties. Tiesības nezināt? Ko tas nozīmētu mūsu skatītājiem, klausītājiem? Tātad, padziļināti, kā es jau minēju, pacientu tiesību likumā, mēs vispār varam atrast informāciju par to, kādas tad ir tiesības mums kā pacientiem. Tur arī atrunāts, ka mums ir tiesības atteikties saņemt informāciju. Piemēram, atnāk pie tevis ārsts un saka, nu, es esmu veicis analīzes, tu ir pastāstīšu par diagnozi, tu negribi zināt. Tu zini, ka varētu būt kaut kas slikts. Tev ir tiesības pateikt, es nevēlos zināt šo diagnozi. Un ārstam ir jārespektē šis viedoklis. Pacients var atteikties no ārstniecības, ārstniecības metodes vai ārstniecības procesa daļas. Proti, es kā pacients atnāku pie tevis un saku, es nevēlos šīs zāles lietos, es nevēlos, piemēram, kādu procedūru veikt, un jūs sakat, kā ārsts, nu, tas labi tev neveiksies, tu varētu nomirt, tev varētu būt šādas sekas, tādas sekas. Man vienalga, es negribu zināt, es atsakos. Protams, tādā gadījumā mums ieslēdzas juridiski tāds korekts mehānisms, ka ir jābūt parakstītam atteikumam, ja negribat parakstīt pacients ārstam, ir jāsauc klāt liecinieki, kas apliecinātu to, ka pacients atsakās, jo arī ārstam varētu būt zināmas teiksim, tā riski nepatikšanas vai ne, gadījumā, ja dokumentāli pareizi nenoformē, nepiefiksē meddokumentācijā.